Tad jūs varat izvēlēties savu ziemas tēju, vai ne? Līva valodā ir uzrakstīta virsū, kā ir līva valodā, kā tēja nosaukumā. Kas te tā ir? Šī ir raudene. Tē, raudeņa flaksti. Līviski raudeņa tē. Tēja ir vienkārši tē. Raudenes flaksti. Un varbūt jūs varētu nolasīt to vienkārši, lai video būtu kā to visu šeit ir nākas tēja. Nodāla tēja. Tad ir, vai? Klingerīti. Un tad ir klingerīs tēja, jā, un tā būs lībiešu valodā. Klingar tēja. Un pārējiem ir ziemas maisījumi, tā kā tur ir. Nav atsevišķi. Nav uzvesim kādi, jā. Dažādi. Nu. Man teica, ka kādam ir mājaslapa arī lībieši, ja? Bet tieši kāds no jums arī kaut ko uztur kādu mājaslapu, ne? Nu, kas tu tikas piekrīt? Uz kaut? Jā, operatīvi. Tas bija sveklis. Jā, es tur. Viņi ir pamājās, jā? Nu, viņa vienkārši liek tās mācības stundas. Pašrocīgi izgatavoni. Tā bija labi. Jā, tur bija. Linda. Jūs esat Linda, jā? Jūs esat lībiešu stundas gatavojat bišķi, jā? Nu, es video tādu interesētājus. Super. Jā, bet tāds. Un amatieriski ļoti. Nu, ļoti jauki, jo daudz dzīvāk arī nevajag, kad tikai mācās cilvēki. Es jau arī tāpat. Un kurā, kā saucās tā mājaslapa? Nē, tas ir YouTube, es vienkārši ievietoju. Kā saucās tas kanāls? Kanāls Līva Kēļ. Līva Kē? Līva Kēļ. Kēļ, lībiski ir valoda. Jūs varat pa burtiem pateikt, kā? Vēni tā var saucās. Līva Kēļ. Kanāls. Kanāls? YouTube kanāls. Es nezinu, kā tu saucās kanāls. Man liekas tā. Nu, K-E-L-I-V-E. Labi, labi, sameklēsim. Lielas paldies par rosību. Man nekas. Tā